Šis 2021. ir Saldus 165. jubilējas gads, un mēs, Saldus Tiks centrs, vēlamies jūs iepazīstināt ar cilvēkiem, kas dzīvo, strādā vai mācās saldot. Iepazīsimies! Saldenieki! Andra Valkīra, saldeniece, Saldus vidusskolas absolvente. Laikraksts Saldus Zemes redaktori jau 30 gadus. Garšo saldās rabarberu klimpas. Salds man īpaši ir ar to, ka tās ir manas mājas. Un man ļoti patīk vasaras agri rīt, kad es nāku uz darbu. Vēl nav atvēries neviens veikals un aptieka, bet cilvēki jau rosās. Kāds nomazgā logu, kāds noslauka trotuāru pie sava veikaliņa. Un man patīk tā sajūta, ka es eju, es varu pateikt labrīt, pārmīt dažus vārdus, un man liekas, ka pilsēta ir manas mājas. Saldu es dzīvoju tiešām sen, kopš bērnības, un pilsēta ir izmainījusies, manuprāt, pilnīgi nepazīstama kļūsi. Un visinteresantākais ir tas, ka ejot pa tādām vietām, kuras kādu laiku neesmu bijusi, es vienmēr varu atrast tur kaut ko jaunu. Kaut vai šovasar, pastaigājoties pa pilsētas nomalēm, daudz kur varēja ieraudzīt kaut kādu jaunu dobi uztaisītu, jaunu skvēriņu. Un man tas tiešām ļoti, ļoti patīk, jo, manuprāt, mūsu pilsēta ir ļoti skaista. Man vienmēr ir bijis ļoti svarīgi, kāds ir Saldus. Jo es strādāju Saldus Zemes redakcijā, un mūsu kolektīvā, manuprāt, ir tāda ļoti jauka gaisotne. Un visi domā par to, kā būtu saldumu labāk. Ja arī mēs rakstam varbūt kādu kritisku rakstu, bet mēs domājam par to, lai būtu labāk saldumu. Un tāpēc, manuprāt, saldus tiešām ļoti mainās. Saldu ir ļoti daudz skaistu vietu. Un galvenais, ka ir arī ko gaidīt. Manuprāt, būs ļoti interesanti pie baznīcas skatīties kādas skulptūras. Tur no Jaņa Rozentāla gleznas būs izkāpušas un nostājušās uz kāpnītēm. Būs ļoti interesanti redzēt, kāds izskatīsies Kalpaka laukums, kurš jau savas vīzijas jau rāda mums. Tepat interesanti būs arī piemiņas vieta ebreju cilvēkiem, kur arī bija tāda galīgi nesakopta, bet šī vasarā jau ir tapusi vēl ne līdz galam, bet jau sakārtota un skaista. Un tā var daudz vietu atrast, un es domāju, ka arī vēl varēs uz priekšu atrast saldu, par kurām tiešām priecāties. Un es vienmēr esmu gribējis, lai cilvēki, ne tikai tie, kas dzīvo saldu, priecātos par savu pilsētu un būtu lepni, bet lai arī būtu ko parādīt citiem.